Re, viss ēters ir te! Ārvalstu spēki, kas darbojas pret Latvijas interesēm, cenšas ietekmēt un kavēt Latvijā sākto gāzes tirgus liberalizāciju. Šādu brīdinājumu intervijā Latvijas televīzijai izteicis ASV Valsts departamenta īpašais sūtnis enerģētikas jautājumos Amoss Hochsteins. Tikmēr Savienotās valstis šogad spērušas vēsturisku soli un no dabasgāzes importētāja valsts kļūst par eksportētāja valsti, kas iespējams attīstīto slānekļa tehnoloģiju dēļ. Šo tehnoloģiju uzvaras gājiens var būtiski mainīt dabasgāzes un naftas tirgu Eiropā un pasaulē. Jautājums par enerģētisko neatkarību, ietekmes sfērām un dabasgāzes tirgus nākotni ar ASV speciālo sūtni pārunāja manas kolēģis Toms Pastors. Dabasgāzes tirgus pašlaik ir karsts temats Latvijā, ņemot vērā gaidāmo dabasgāzes tirgus liberalizāciju. Vienlaikus tas ir arī ļoti karsts temats Savienotajās valstīs. Ja runājam par ievērojamām pārmaiņām, kas šajā industrijā ASV notikušas tikai pēdējos dažos gados, vai jūs varētu izskaidrot, kā šīs pārmaiņas ir veidojušās un kā tās var ietekmēt arī Eiropu? Savienotajās valstīs mēs esam piedzīvojuši vērā ņemam transformāciju, patiesu revolūciju mūsu enerģētikā. Mēs bijām viena no lielākajām, ja ne pati lielākā enerģijas importētāja, it īpaši runā par dabasgāzi. Taču pateicoties investīcijām tehnoloģijās, darbspēkā, regulējumu un izmaiņām investīciju klimatā, mēs esam piedzīvojuši milzīgas pārmaiņas ražošanā, kas mums ļauj saražot tik daudz dabasgāzes, ka mums nav vairs nepieciešams importēt sašķidrināto dabasgāzi un jau nākamajā mēnesī pirmā sašķidrinātās gāzes krava tiks eksportēta no Savienotajām valstīm uz starptautiskiem tirgiem, un šis eksports laikam ejot ievērojami pieaugs. Jūs sakāt nozīmīgi ietekmi, vai tas reizē arī nozīmē iespēju samazināt enerģētisko atkarību no Krievijas un vairot enerģētisko drošību? Es domāju, ka enerģētiskā drošība Eiropā ir fundamentāli svarīga. Tā ir tik nozīmīga, jo runa nav tikai par enerģētiku, tas ir jautājums par katras valsts nacionālo drošību. Kad jūs esat atkarīgs no viena piegādātāja, kas dominē jūsu valstī, jūs pēc būtības esat nedroši. Tāpēc, ka enerģētika spēlē tik kritisku lomu jūsu un jebkurā citā ekonomikā, atkarība no vienas piegādātāja valsts nozīmē, ka arī visa nacionālā drošība ir atkarīga no šīs pašas valsts. Enerģētiskā drošība ir kritiski svarīga. Savienotajām valstīm. Savukārt Eiropas iekšēnē mums ļoti svarīga Baltijas enerģētiskā neatkarība. Tādēļ mēs vēlamies redzēt spēcīgākus centienus Baltijā un īpaši Latvijā, lai mainītu to situāciju, kāda tā ir pašlaik. Ja raugāmies uz šo mūsu reģionu, redzam, ka Igaunija jau tagad ir salīdzinoši enerģētiski neatkarīga. Lietuva tikko pabeidz darbu pie šķidrinātās gāzes termināļa, kas simboliski nosaukts par neatkarību. Polija plāno spērt līdzīgu soli nākamgad. Taču Latvija šajā ziņā atpaliek. Kā jūs domājat, kādas bijušas atšķirības starp valstīm, kas ļāvušas veidoties šādai situācijai? Es domāju, ka Latvija dara savu darbu un spēr ļoti nozīmīgus soļus. Pašlaik Latvija iesaistījusies demokrātiskajā procesā, lai parlamentā atšķitinātu un liberalizētu savu enerģētikas tirgu. Lai Latvija varētu izpildīt Eiropas Savienības enerģētikas regulas trešo paketi, tas ir kritiski svarīgi. Es Latviju nekritizēju, ja raugāmies uz visām trim Baltijas valstīm un redzam, ka tās vien pirms pāris gadiem bija kā nošķirts sala enerģētikas jomā, un tad skatāmies, kā ir tagad un kā var būt turpmāk. Manuprāt, redzams, ka nākotne varētu būt ļoti spoža. Taču tā ir atkarīga no Lietuvas, Igaunijas un pašlaik it īpaši Latvijas spējas izdarīt to, kas jāizdara. Pirmkārt, izpildīt trešās enerģētikas paketes prasības un nenovilcināt termiņus. Ir ļoti svarīgi, lai tiktu sasniegts termiņš likumprojekta pieņemšanai līdz 2017. Gada aprīlim un izsekot tā ieviešana līdz 2017. Gada beigām, un tas viennozīmīgi ir izdarāms. Taču ejot cauri demokratiskajam procesam parlamentā, kas ir ļoti svarīgi, es to zinu, jo sāku savu karjeru kongresā, ir arī svarīgi Latvijas tautai darīt zinām, ka ir intereses, ārvalstu intereses, nelatviskas intereses, kas gribētu redzēt vilcināšanos un gribētu redzēt izmaiņas, kas neļautu izpildīt trešās enerģētikas paketes prasības. Un tas kalpo par labu ārējām interesēm, nevis par labu latviešu un Latvijas valsts interesēm. Es esmu ļoti cieši strādājis ar ekonomikas ministru un mēs esam abi tikušies vairāk kārt. Esmu solījis mūsu valdības atbalstu jebkādā veidā, kādu vien mēs varētu sniegt, lai panāktu likumu ieviešanu. Jo tajā brīdī, kad likums ir pieņemts un nonākam pie ieviešanas, ir vajadzīgi spēcīgi regulātori ar spēcīgām pilnvarām, lai pārliecinātos, ka iesaistītās puses dara to, ko likums nosaka.
Lai gan tajā pašā laikā dzirdam argumentus no monopolista, ka tirgus liberalizācija novedīs pie augstākas cenas, jo tā bijis, piemēram, arī elektrības tirgus liberalizācijas laikā un tamlīdzīgi. Tas ir viens no argumentiem procesa kavēšanai. Jūs tam piekrītat? Nē, un manuprāt, vienmēr izskan šie argumenti. Reformas ir labas, taču pašlaik vēl nav īstais mirklis. Pašlaik ikurāt ir īstais mirklis. Dabas gāzes cenas ir zemas, jo naftas cenas ir zemas. Šis ir mirklis, kad Latvijas tautai nebūs jāmaksā sods par liberalizāciju. Turklāt, ilgtermiņā jūs varat diskutēt par cenu, tas ir jūsu interesēs. Paskatieties, kas notika ar Latvijas kaimiņu Lietuvu, tā maksāja ļoti augstu cenu par dabas gāzi. Brīdī, kad tika paziņots par sašķidrinātās dabas gāzes termināļu celtniecību, tikai šis fakts vien nekavējoties ļauj viņiem vienoties par zemāku cenu ar Gazprom. Un ļaujiet skaidri teikt, neviens nesaka, īpaši savienotās valsts, ka Gazprom vajadzētu izslēgt no gāzes piegādes biznesa kādai valstī. Viņiem nav jābūt ārā no šīs spēles, viņi ir jūsu kaimiņi, viņiem ir milzu rezerves un viņiem jādod iespēju turpināt pārdot. Taču viņiem jāspēlē pēc spēles noteikumiem un jārespektē, ka šādi noteikumi ir. Jūs jau minējāt zemās cenas. Tiek minēts, ka tās patiesībā pašlaik ir pārāk zemas savienotajām valstīm. Piemēram, bijušais dabasgāzes tirgotājs un multimiljardieris Džons Arnolds izteicies, ja nākamgad cenas neatgūsies, tad puse no ASV enerģētikas uzņēmumiem bankrutēs. Vai esat tikpat pesimistisks kā viņš? Mēs savienotajās valstīs esam izveidojuši patiesi neatkarīgu un liberālu privāto sektoru, kas nozīmē, ka mums ASV ir vairāk nekā 4000 ar naftu un gāzi saistītu uzņēmumu. Dažiem ies labi, dažiem netik ļoti. Kad naftas cenas noslīd līdz $36, kā pašlaik salīdzinot ar $110 pirms pusotra gada, tam ir sekas. Taču patiesība par naftu un gāzi ir tāda, ka cenas ir zemes, es varu garantēt, ka tās kāps, un ka tās ir augstas, es varu garantēt, ka tās kritīsies. Svārstības ir naftas un gāzes tirgus pamatā. Taču, ja esat Latvijā, un ja jūsu kaimiņam jau tagad ir iespēja tirgoties par gāzes cenu, jums nav jāgaida līdz 2017. Gada beigām, lai ļautu Klaipēdas terminālim izmantot glabātuvi Latvijā. Liberalizācija izpaužas ne tikai likumdošanas procesā, kas notiek pašlaik. Tā izpaužas arī domāšanā par to, kā to izmantot valsts labā, kā pārliecināties, lai tā strādā tautas interesēs. Un jums pašlaik Latvijā ir tik daudz iespēju. Mans vienīgās bažas ir par to, ka spēki no ārpuses to mēģinās bremzēt, ka spēki no otras puses raudzīsies uz savām interesēm un centīsies tās pārdot kā Latvijas intereses. Draudēšana ar augstām cenām to visu jau esmu dzirdējis ne tikai Latvijā. Tas nāk no scenārija, kur var redzēt visur pasaulē. Nevienam nevajadzētu būt atkarīgam no vienas valsts. Draudi, par kuriem mēs runājam šodien, sākas ar cenu, taču beidzas ar politiskām svirām un iespēju teikt, ja tu nedarīsi, ko teikšu, es nogriezīšu tev gāzi. Un neviens to nezina labāk par Baltijas reģionu. Nobody knows that better than the Baltic region. Augstīna kungs, paldies par sarunu. Paldies. Thank you.